Esiet sveicināti, cienījamie floorbola līdzjūtēji! Esam pieslēgušies arēnai Rīga, kur šodien tiks aizvadītas superfināla spēles LV floorbola līgā, bet pirms tam mēs sāksim ar Latvijas floorbola čempionātu pirmās līgas superfinālu starp Ogres Vilki un Latvijas universitāti FS Masters. Un otrajā vietā rietumu konferencē ar 33 punktiem, 16 spēlēs tika izcīnījis 11 uzvaras. Savukārt LU FS Masters noslēdz arī rietumu konferencē, bet gan trešajā vietā interesanti, ka abām komandām bija vienāds punktu skaits, bet skatoties plus mīnus. Labāks bija tātad Ogres komandai, un šeit rezultāts ir atklāts. Jā, ātri mēs tiekam pie pirmajiem vārtiem. Nedaudz vairāk kā 2 minūtes ir nospēlēts, un vārtus gūst neviens no, nu, ja tā var teikt, zināmākajiem spēlētājiem. Ulbruks, Latvijas universitāte FS Masters komandā, proti Ulbruks arī kluba spēlētājs. Palīdzējis komandai tik līdz šim finālam, jo šis jau viņam ir 10. rezultāts punkts. Tagad labi izspēle līdz praktiski tukšiem vārtiem arī ogrēniešiem, bet pašas beigas nedaudz nesanāk, un tagad nedaudz mierīgāka spēle. Skaidrs, ka 60 minūtes arī nav iespējams skrieties, un diez vai tas arī būtu vēlamais scenārijs. LU šeit aktīvi devās priekš, tagad jau atpūst Gadzānu Kumbiņu. Labi piespēle Osim, Osis vārti, Rinalds Osis izlīdzina rezultātu. Un kas neizdevās Rinaldam pirms dažām minūtēm, tas izdodās tagad. Netverams mētiens no vārta priekš, arī Rumka ir bezspēcīgs, un rezultāts izlīdzināts 1-1, un viss mums sākās praktiski no jauna. Bet otrā vairāku minūte nu nesanāca ne ogrēniešiem, ne arī Latvijas universitātei īsti vairs nevedās. Skaidrs, ka vairākums un vairāk nācās domāt, kā tik pie bumiņas, nevis veidot kādus bīstamus momentus. Bet notiek, var teikt, tas pats, kas ar Ogri, netiek gūti vārti skaidriskajā vairākumā, bet mirkli vēlāk vienādos sastāvos Latvijas universitāte ir precīze un atkal ir vadībā šajā spēlē. Visnars Ločmelis gūst savus 5. vārtus izslēgšanas spēlēs. Pirmās 2 vietas ieņēma RSU Babīti komanda un floorball klubs Jeno. Un Ogres Vilki līdz 2019-2020. Gada sezonai bija, bet šeit mums ir rezultāts izlīdzināts 2-2. Šajā spēlē mums panāk Gustavs Gadzāns. Nu, Gustavam iespējams viena no neesmu liels pirmās līgas speciālists, bet nu, domājams, ka viena no vieglākajiem vārtiem viņam sezonā kaut kā izgāja bumbiņa neticamā veidā cauri. Jā, nu, protams, vēl nav jādīrā lāčāda, kamēr lācis ir mežā, bet Jānis Alcevičs jau ieskicēja, ka ir jau šādi tādi aizmetni, ka gadījumā, ja izdodas izcīnīt tiesības spēlēt augstākajā līgā, tad komandai varētu meklēt pastiprinājumu, un tagad ogrēnieši pirmo reizi šajā spēlē arī pārņem vadību. Edgars Ričards Gremze, vēl viens no jaunajiem spēlētājiem, 2005. Gada vasarā dzimušais spēlētājs. Pirmās līgas, var teikt, noslēgums spēlē. Jo, pēc tam jau, kā teica Ogrei, vēl pārspēles, bet to jau vairs nevarēsim pieskaitīt pie pirmās līgas. Un te zvirgzdiņam bija lieliski iespēja pirmo reizi mačā kādai komandai. Es zirgzniču gandrīz, nu, Vilmanim šodien neizdodās turēties kājās. Nemaldos jau, ka 4. vai 5. reizi viņš ir nogāsts. Bet tas nekas. Es domāju, ka viņš ir gatavs krist vēl daudz un daudz. Ja viss beidzās tā, kā tas tikko beidzās. Matīs Tepērts no vārtu priekšas ir precīzs. Un arī Latvijas universitāte FS Masters komanda parāda, ka viņi arī ir spējīgi. Uzstājusies ir Ogres Vilki komanda tagad. Tālu piespēle, tā tiek pārtvert, un šeit vārtu stabs no vārtu priekšas. Signalizēja gan Gadzāns, ka bumiņa ir bijusi vārtos. Tiesnesis ļoti pārliecinoši rāda, ka vārtu gums nebija. Nu, un tieši šajā arēnā pirmo reizi pasaules čempionāta vēsturē devās skatīties šo atkārtojumā, vai bumiņa ir bijusi vārtos vai nav. Nu, vai mēs ko līdzīgi piedzīvosim arī šodien. Nu, pirmkārt jāsagaida, kad būs kāda svilpa. Vēl palīk 15 sekundes Ogres Vilki skatiskajā vairākumā. Ļoti daudz bīstam momentu tieši tagad Ogrei Dimzā. Un vārtu stabs vēlreiz glābju LU no vārtu zaudējumu. Bet Gremza netiek garām Maksim Klūgam. Un vēl viens mediens, ar kuru Engelbergam nemaz tik viegli nenāks tikt galā. Klūgu šeit centās bīstam atdot. Un šeit no vārtu priekš vārtu stabs. No šodien tiešām otrajā periodā jau vairāk vārtu stabs gan no vienas, gan no otras vienības. Nu, aplikumā pateikt, ka ogrēnieši ir pārņēmuši ignistīvu, un Latvijas universitātes floorbolistiem ievadīs to LU spēlē. 3,5 minūtes vēl jāspēlē ir.
Un labi piespēli un vārti! 4-3 Latvijas universitāte izvirzās vadībā. Spēles otrajā periodā skaisti gūst vārtus no vārtu priekšas Roberts Tropimenko. 4-3 LU izvirzās vadībā. Robertam Tropimenko tiek piektie vārti izslēgšanas spēlēs. Vārtu odies uz priekšu, 2-1 šeit var sanākt bīstams uzbrukums un vārtu stabs glēb un no vārtu priekšu vēl viens Edgars Engelbergs atvaira. Jā, otrais vārtu stabs jau šajā spēlē. LUFS Masters tikšo arēnā arī tiešām būs vakarā dzeltenas krāsas un tajā pašā laikā arī zilas no Cēsu Lekniņas līdzjūtējiem. Un bumiņi ir vārtos. Nu, šoreiz jāsaka, ka paveicās ogrēniešiem. Atstāja spraugu Rumka un šķiet, ka tas bija Rihards Dainis, kurš ievirza bumbiņu vārtos. Spējus izmantot. LU šeit aktīvi dodas uz priekšu un mazākumā aizdodas aizviet un vārtu stabs vēlreiz. Jau vārtu stabs arī trešajā periodā. Vēl viens Čevska metiens atsit bumbiņu Engelbergs vārtu priekšā, bet tur atkārtots metiens un atkal mums ir kāda komanda izvirzīsies vadībā. Kristaps Reidzāns raida vārtos atsis to bumbiņu un rezultāts ir 5-4. Pašlaik abām vienībām ir bijuši 3 noraidījumi. Vai izdosies LU panākt divu vārtu pārsvaru? Tagad mēs to skatīsimies. Ļoti cieši iespieduši viņu ogrēniešu aizsardzībā. Un tās izdodas Matīsam Teperam. 6-4 viņš panāk šajā spēlē. Un lieliska sāspēle starp Vilmani Aizupieti un Teperu. Kā uzzināsim mēs, kur tad būs trešā spēcīgākā šajā sezonā, bet vakarā jau fināls starp Gocānu Rubeni un arī Cēsu Lekriņas. Pirms mirkļa Roberts Trofimenko varēja iespējams pielikt punktu šai spēlē, bet Edgars Engelbergs notur ogrēniešu spēlē. Un kā tas sportā nereti gadās, mirkli vēlāk vārdus gūst otra komanda, konkrēti Edgars Richards Grēmze. Ar šo piespēli Gadzāns. Gadzāns labi domāja dot piespēli uz labo malu, bet kapteins Birkenfelds nebija tik pārliecināts, ka uzbrukums attīstīsies tagad vēl viena epizode. Un šeit nu, gan ir jāmet vārti Gadzānam. Jā, ļoti skaista piespēle, kur Grēmze izpildīja. Sanāk vēl labāk nekā potenciāla situācija veidojās, jo Latvijas universitāte pārkāpa noteikumus. Metiens no distances Birkenfeldam atsit bumiņu Rumka un vārtiem pāri met Dīmza. Bīstams moments Ogres Vilka komandai bija iespēja izlīdzināt spēles rezultātu. Vēl gan paliek ogrēniešu spēlē. Sasteidz Latvijas universitāte. 40 sekundes vēl palieko spēlēt un LU šeit cenšas arī Birkenfelds. Īsti to ārā no gaisa. Un tomēr pieņem lēmumu par sodu metienu. Cīm redzot, spēles tiesnes. Šajā brīdī pielika punktu LU pusminūti līdz spēles beigām. Jančevskis pret Engelbergu un Jančevskis gūst vārtus 7-5. Latvijas universitāte FS Masters ir 33 sekundes attālumā no. Treneris rāda, lai nu paliek laukumā. Uzvar šajā cīņā LU. Pēdējās sekundes rit līdz sirēnai, kad mums būs zināms pirmās līgas čempions. Un tas arī ir viss. Pirmajā cīņā arēnā Rīga. Latvijas universitāte FS Masters ar rezultātu 7-5. Uzvar no Ogres Vilkus un nu, varam viņus dēvēt par šīs sezonas absolūtajiem pirmās līgas čempioniem.